Re, viss ēters ir te! Pēc trim nedēļām Latvijā svinēs valsts svētkus un viens no galvenajiem pasākumiem būs militārā parāde Rīgā. Gatavošanās tai notiek arī reģionos, piemēram, Rēzeknē valsts svētku parādē tiek izraudzīti spējīgākie jaunsargi. Turpin Latgales reģionālā televīzija. Vienība! Taisni! Soļos! Augstā un drēgnā laikā zem svinīgas mūzikas soļo jaunsargi, kas skolēnu brīdienas izvēlējušies pavadīt, papildinot savas zināšanas un pilnveidojot sevi, lai jau 18. Novembrī varētu cēli soļot militāro spēku parādē, kas notiks galvaspilsētā Rīgā. Šodien šeit ir sabraukuši jaunieši no Alūksnes novada, Ērgļa novada un no Rēzeknes pilsētas. Šeit notiek treniņi. Šeit notiek treniņi ar mērķi veikt atlasi, un izvēlēties labākos, brašākos staltātos. Katru gadu jaunsargu sastāvs, no kurienes viņi mainās. Līdz apmācībām katru gadu nonāk vien labākie no labākajiem. Šogad kopā tie ir 50 cilvēki no 3 dažādām Latvijas vietām, no kuriem uz Rīgu dosies 1.30. Latvijā ir vairāk jau gandrīz nepilni 8 tūkstoši, tieši jaunsardzes otrā novada nodaļā ir nepilni 3 tūkstoši, 2,5 nedaudz vairāk jauniešu. Uz šo nometni atbrauc, var teikt, kuri izturēja pārbaudi jau savā jaunsargu vienībā. Kad es uzvilcu jaunsargu formu un stāvēšu tie krastamalā, batriotiskas jūtas būtu ļoti labs. Visticamākais būs ļoti liels uztraukums, es zināju, ka tur būs ļoti daudz cilvēku, un tur jāstāv mieri stājot, nedrīkst kustēties, pat nedrīkst pakstīt degu, ja tev lietas lās uzlīt. Tā kā jā, būs interesanti, skatīsimies, kā tur viss notiks. No mūsu vienības izlasīja labākos cilvēkus. Tagad mēs cenšamies, cik mums ir spēka, un es domāju, soļot būs ļoti liels gods, un tas ir tiešām svarīgi parādīt visu labāko, ko tu spēj, un es arī centīšos tā darīt. Jaunsargos var iestāties jaunieši no 10 līdz pat 21 gada vecumam. Paralēli šai nometnē Jaunsardzes departamenta otrā novada teritorijā notiek vēl 7 nometnes ar vairāk kā 300 dalībniekiem, kas nozīmē to, ka Latvijā tiešām ir patriotiska jaunatne, kas gatava ieguldīt savā izaugsmē daudz darba. Evika Muizniece, Roberts Kalniņš, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.